Bet šodien Dailes teātrī Rīgā norisināsies startautiska konference Latvijas tautas fronte par neatkarīgu un demokrātisku Latviju LTF 30. Un vairāk par šo būtisko notikumu vaicāsim Latvijas tautas frontes pirmajam priekšsēdētājam Dainim Ivanam. Latvijas tautas frontei 30. Arī nosaukumā konferences ietver šis būtiskais gadskaitlis. 88. Gada 8. un 9. oktobris pirmais kongress vēlēšana gaisot vienlaikus tagad pēc 30 gadiem. Kādu tas iedod kontekstu šai apaļajai jubilejai? Nu, būtībā jau šīs vēlēšanas ir tāda pat tautas frontes turpināšana, jo gal galā tautas fronte nebija tāda viendabīga masa, tā nebija viena politiskā partija. Tā sastāvēja no ļoti daudz uzskatu cilvēkiem, no ļoti daudziem arī grupējumiem. Un šie grupējumi vienojās viena mērķa vārdā – Latvijas neatkarības vārdā un tāds Latvijas pastāvēšanas vārdā. Jo gal galā 50 gads mums bija toreiz pavadījuši okupācijā un pirms 30 gadiem, man liekas, ka daudz no mums pat neticēja, ka mēs sasniegsim tik daudz. Tāpēc man liekas, ka mēs šodien varam tādu Ar tādu pašcieņu un ar tādu prieku svinēt Tautas frontes dzimšanas dienu, jo šis Tautas frontes mūžs ir izdevies. Jo Tautas fronte jau galā nav zudusi, tā ir transformējusies. Tā ir transformējusies šajos, nu, nostīt sakot, proletariskajos spēkos, jo arī interfronte, kā mēs zinām, kaut kādā veidā jau joprojām ir palikusi un tai mums vajadzētu turēties pretī mūsdienu dzīvē. Starp citu, kā jūs vērtējat un tulkojat šo saimes vēlēšanu iznākumu? Man šķiet, ka tas rezultāts ir pietiekoši labs pašreizējiem apstākļiem. Jautājums tikai, vai šīs partijas, kurām vēlētāji uzticējās, spēs vienoties savā starpā. Tā ir tā tautas frontes mācība, ko mums vajadzētu ielāgot no mūsu vēstures, jo būtībā jau tās tie vēlētāji, kuri balsoja par partijām, netik daudz balsoja par to partiju, par kuru viņi iemet vēlēšanu biļeteni, viņi balsoja par kaut kādu kopumu, ja, jo viņi grib redzēt Latviju kā kaut kādu, nu, tādu kopīgu, stabilu valsti un nedomāja arī šie vēlēšanu rezultāti rāda, ka vēlētāji gribēja kaut ko sagraut, ja, ka viņi gribēja turpināt to, lai neizslīd no rokām tas, ko mēs esam sasnieguši. Savā ziņā šīs dienas, nu jau jaunā ievēlētā saime ir tāds, nu, ļoti, ļoti attāls, bet kaut kādas paralēles varam vilkt ar tādu maziņu tā laika tautas frontes modeli. Jūs pats teicāt, nu, tur bija ārkārtīgi daudz dažādu uzskatu cilvēku. Arī jaunā, arī tā labējā saimes politika šobrīd daudz vairākas partijas, ne vienmēr ar ļoti vienotiem uzskatiem. Vai šīm partijām, jūsuprāt, pietiks tās motivācijas? Tā vienoties, kā toreiz, nu, teju izjuka, bet tomēr izdevās vienoties tautas frontei un turpināt darbu ceļā uz Latvijas neatkarību. Vai tā motivācija šoreiz ir tikpat spēcīga, jo, nu, skaidrs, Latvija jau ir brīva vai pietiks spēka? Nu, protams, ka šie apdraudējumi jau vienmēr Latvija pastāv gan ārpus, gan arī iekšējies, jo atcerēsimies tomēr, ka 1912. Gadā nu, notika īstenībā latviešu tautai pazemojošs referendums par latviešu valodas iznīcināšanu, un neviens jau nav atvainojies par to, ka uz šādu referendumu valsts tika provocēta. Un tāpēc, domāju, ka tāds zināms spriegums spriedza cilvēkos, kuri balsoja bija. Un ar tieši to arī atceroties šīm partijām tomēr ir jāatrod kopīga valoda, jo vēlētāji jau neteiks paldies, ja viņi sāks dalīt pīrāgu un plēsties savā starpā. Vēlētāji teiks paldies tad, ja šīs partijas, kuras ir, es tā domāju, tiešām tāds tautas frontes turpinājums, spēs atrast tos kompromisus, ko mēs savā laikā atradām pietiekoši veiksmīgi. Jo bija tautas fronte daudz reizes, bija tādas izjukšanas robežas, un arī televīzijā nesen rādīja Jura Rubiņa leģendāro runu, kad viņš teica, ka ir kaut kāds viens lielāks mērķis, kur vārdā ir vērts atmest personīgos privātos sīkumus, par kādiem bieži vien plēšas mūsu politiskās partijas. Jums ir sava atbildes jautājumu, kāpēc uz vēlēšanām aizgāja tikai 54% pilsoņu un kāpēc šis skaits ar viens sarūk ar katrām saimes vēlēšanām? No acīm redzot, ir cilvēkos kaut kāda vilšanās apziņa, bet varbūt ir vainīga arī tāda mūsu kopējā arī plaša saziņas līdzekļa, arī tādu publisko personu, varbūt vienaldzību pret to, kas notiek Latvijā, jo ja pirms 30 gadiem tikai 40% iet un atbalstīt tautas fronti, ņemot vērā Latvijas dramatisko demografisko situāciju, toreiz mēs nebūtu panākuši pilnīgi neko. Un nav taisnība cilvēkiem, man liekas, ka tas ir jāatgādina arī pēc šīm vēlēšanām, lai turpmāk mēs neko tādu nepieļautu, ka
nu, nevar būt tā attieksme neieš uz vēlēšanām, jo nekas jau nemainīsies, neko nevar ietekmēt. Tieši tā, ja tu neies uz vēlēšanām, tad kaut kas mainīsies un mainīsies slikto pusi. Tas, man liekas, ir ļoti būtisks aspekts, ko jūs pieminējāt. Jā, amatpersonu atbildība, jā, mediju atbildība, pilnīgi noteikti, bet arī katra paša iedzīvotāja atbildība, jo nu, toreiz es pieļauju tā saņemšanās piedalīties kopējā labuma virzīšanā tautas fronts kontekstā bija, nu teiksim, katram pašam iekšēji tomēr tas spēks visvairāk jāatrod. To mudinājumu bija, bet, nu, teiksim, arī kaut vai no apziņošanas viedokļa, nu, krietni mazāk no katra stūra bļāva virsū ejiet vēlēt. Nu cilvēki zināja. Jā, to gadrīz neteica, nekādu reklāmu jau nebija, bet... Tautas fronts laiks bija personība laiks, ka cilvēkā pamodās personības, ka viņš saprata, ka viņš kaut ko var darīt un ka viņam ir jādara. Un man arī tāda maza epizode bija šajās vēlēšanās vakar, kad es gāju iemest savu biļeteni aizvakar. Tad kāda kundzīte priekšā viņa saka, nu balsosim, lai mums atnes labāku dzīvi. Un es nenoturējos, es teicu, neviens jums labāku dzīvi nenesīs. Tā labākā dzīve tomēr ir jāsagādā sev pašiem. Laimšlādža zemes šī nav un mums pašiem jāpārāk. Parūpējis, un varbūt tas ir tas ilgais augšanas process, tā robeža, kurai mums tagad jāpārkāp, ka jāsaprot, ka par savu valsti esam atbildīgi mēs paši, ka ar valsti ir jālepojas, un visa valsts sasnieguma ir atkarīga tikai no mums. Mhm. Šodienas konferences tātad sākumā jau pieminējām, kāda būs tā dienas kārtība, ko atgādināsiet vēlreiz ar šo fenomenu un kāds ir smērts? Konference būs tā kā, nu tā, mūsu pamata doma bija organizējot Latvijas Nacionālajiem vēstures muzejiem un Tautas fronts muzejiem, kas ir nodaļa Nacionālajā vēstures muzejā, bija tā doma pateikties visiem tiem Tautas fronts dalībniekiem par to, ko viņi ir izdarījuši, jo viņi bija cīnītāji un šis cīņas garšos cilvēkos palicis. Bet arī pāanalizēt Tautas frontes nozīme, kas joprojām nav ne akadēmiski īsti izvērtēta, ne arī var politiski īsti izvērtēta, jo tas ir pamats, kuru balstās tagad mūsu valsts, un tāpēc pēc tādiem īsiem ievadiem arī es uzstāšos ar tādu ziņojumu, kur nosaukums ir Mozes misija. To es tā kā aizņēmos no arhībiskapa Jāņa Vanaga, jo viņš Tautas fronti salīdzināja ar Mozu, kolektīvo Mozu, kas tauta ved ārā no verdzības. Bet pēc manis uzstāsies jau tāda pēc Tautas frontes paaudzes pētnieku grupa Ivars Ijāps, Mārtiņš Kaprāns, uzstāsies arī Sarmīte Elerte vadīs šo diskusiju. Pēc tam otrā daļā mums būs Romalda Ražuka vadītais starptautiskais panels, kur būs viesi no Lietuvas un Igaunijas, un arī liels Latvijas notikumu tā laika pazinējis bijušais konsuls un Zviedrijas vēstnieks Latvijā, Lars Šfrdens, kurš uzrakstīs vairākas grāmatas. Un tā, tas mūsu mērķis ir tā apcerēt tās mācības, kuras no Tautas fronts mums jāpaņem ir nākotnē.